Šomēnes Ventspilī tika ierakta kapsula kārtējuma rūpniecības uzņēmumam, kas izvietosies jaunajā tehnoloģiju parkā. Bet pirms mēneša turpat blakus līdzīgu vēstījumu kapsulu nākamajām paudzēm ieraka Ventspils elektronikas parka jaunajai ēkai. Šajos uzņēmumos būs vajadzīgi vismaz 100 speciālistu, un aptaujātie studenti par nākotni īpaši neraizējas. Darba tirgus ir tikai pārsvarā divās Latvijas reģionos, vairāk tuvāk pie Rīgas un Ventspilī. Tā kā Ventspilī attīstās arī visa elektronikas rūpniecība un top jaunā fabrika un darba vietas, cik man zināms, tur būs. Ir vajadzīgs ļoti labas priekšzināšanas tiem amatiem, arī, kuriem ir vakants, tāpēc es negribētu teikt arī, ka tas ir tik vienkārši, ka varētu jebkurš iet strādāt, jebkurā amatā. Darba devēja, kas investē rūpnīcās Ventspilī savus speciālistus, vispirms jau meklē Ventspils augstskolā. Nereti studenti sāk strādāt jau pirmajos kursos. Tas ir tās nozares, kur vienmēr būs darba vietas, un kur darba vietas ir aizvien grūtāk piepildīt, jo trūkst speciālistu. Tā kā viena no šīm nozarēm ir elektronika, kur mums katrs absolvents, katrs students jau tiek izķerts studiju laikā, tātad darba devēja stāv rindā pie šiem studentiem. Kā apliecina Valsts nodarbinātības aģentūras Ventspils filiālē, elektroniķis un IT speciālistus vakanšu vidū neatrast. Tieši Ventspilī un Rīgā augsto tehnoloģiju uzņēmumi strauji attīstās, bet eksakto zinību absolventu trūkums ir jūtams. Latvijā tās augstskolas, kurās tiek mācīta elektronika, ir palikuši ļoti maz. Ir Rīgas Tehniskā universitāte, Ventspils augstskola, vēl transporta sakara institūts. Vairāk elektronikā tādu specializējušos augstskolu nav. Ja datorzinības specialitāte kļūst arvien populārāka, tad jāatzīst, ka elektroniku studēt izvēlas daudz retāk. Arī Ventspils augstskolā uzsākot mācību gadu piepildīt pat budžeta vietu šajā fakultātē, esot bijis sarežģīti. Cik es esmu dzirdējis, tad studentu skaits, kas iet uz datorzinātnēm, ir lielāks. Ja mēs runājam par inženierzinātnēm, mašīnu būve, elektronika, tas skaits īpaši neaug. Bet, varbūt nedaudz tā situācija uzlabojās. Abi virzieni mums ir gan studiju programmas datorzinātnēs, jeb informācija tehnoloģijā, tur tā atšķirība nav tik liela, un tad ir arī studiju programmas elektronikā, gan bakalaura, gan maģistra līmenī. Mēs plānojam atvērt arī doktorantūras studijas šajos virzienos nākotnē. Tas ir tas, pie kā mēs šobrīd arī strādājam. Pagaidām savu turpmāko pēc studiju dzīvi, domāju, saistīto ar Ventspili. Protams, ārzemes ir pavisam kas cits, tā ir jauna pieredze un gribētos arī nedaudz pat pastrādāt ārzemēs, lai redzētu, kas notiek ārpus Latvijas, bet vai tur viss mūžs palikt, es domāju, ka nē. Tādējādi nākotnē darba devēja, kas praksē strādā ar Ventspils augstskolas studentiem, nākotnē iegūtu interesētu un kompetentu darbinieku. Gonda Porniecīna, Šodziņš, Kurzemes televīzija.